Topošais komponists ar kaudzīti nošulapu un viņam priekšā izcils raudzes mūziķi, spēlējot viņa sarakstīto skaņdarbu. Un tā nebūtu nav ikdienišķa situācija, bet gan unikāla iespēja, ko caur meistarklasēm topošajiem komponistiem sniedz latviešu mūzikas svētki Madonā. Latvijā jā, šāda iespēja nav, un šie noteikti ir tādi vienīgais pasākums, kur tu ko tādu var iegūt. Jo akadēmijā mēs vairāk tā teoretiski to visu apskatām. Savukārt šeit tas viss ir ļoti caur praksi. Ārzemēs šādas meistarklases noteikti maksā daudz vairāk naudas par daudz mazāku ieguvumu. Mēs šeit šo te 10 dienu laikā kopīgi mēģinām radīt mākslu, mēģinām radīt jaunas darbus un mūziķi arī tikpat sūri un grūti strādā. Šeit ir viņiem speciāli šie te īpaši apstākļi, mobilizācija, koncentrēšanās, jo nekas cits nav kā tikai šis te radošais process. Un, nu, mēs esam būtībā tā kā tādā klosterī, kur ir tikai mūziķi. Vakaros mēs tā kā drusciņi visi kopā pasēžam un parunājamies par visu ko un aizbraucam nopeldēties un tad atkal parunājamies, bet no rīta skatos, kad ir atkal kaut kas jauns uzrakstīts klāt. Es tad īsti nesaprotu, pa kur laiku viņi to dara. Mēģinājumi mums notiek tā, ka es atnesu savu jaunāko veikumu, kas mums tur ir. Tad mēs varbūt izspēlējam cauri, pedagogi klausās, kas tur būtu neskan tik labi. Mūziķi savukārt saka, ka varbūt šis nav iespējams, tāda kaut kādas tur paņēmienas, kaut kādu lociņu, piemēram, violē, tur krakšķina un tam līdzīgi. Un iesaka visādus veidus, kā labāk kaut ko pierakstīt. Un tas ir viss, gan mēs runājam gan no atskaņojuma aspekta, gan no ieraksta aspekta, gan no pašas kompozīcijas aspekta. Un kopumā sanāk ļoti tāds bagātīgs piedzīvojums. Pēdējos gados kā svētku jauninājums arī nometne bērniem. Daba pilna mūzikas. Tas būtiskākais ir, ka mēs esam gājuši bērnu mūzikas skolu virzienā, lai būtu tas jau no pamatiem. Šogad nometnē ir 75 dalībnieki no 24 mūzikas skolām. Trīs stūri – Liepāja, Alūksne, Jēkabpils un tai skaitā Rīga. Pirms sākumos svētku ideja bija pavisam vienkārša. Katru dienu jābūt koncertam un tajā jāskan latviešu mūzikai. Arī šogad, nu jau 24. Vasaru, nekas nav mainījies. Ik vakaru Madonā uzstājas augsta līmeņa mākslinieki un kā atzīst uzrunātie, tas apstiprina. Latviešu mūzikai ir savs rokraksts un pasaulē par mums zina. Mūsu komponists spēlē pasaulē. Tas pats Andrs Dzenīts, kur mūziku mēs dzirdam. Nu, Pēter Vaska, mēs zinām, ļoti daudz latviešu mūzika, jaunie vidējās paudzes komponisti, kas mums vada meistarklases, viņi tiek spēlēt pasaulē. Pasaulē, Eiropā, Amerikā. Tā ka es domāju, ka šobrīd laikmatīgas mūzikas pasaulē latvieši ir diezgan spēcīgi iekāpuši. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, RedTV.